Paņem āliņu? Es ne. Es labāk suliņu. Vai šitā ielieti aldēji? Nē, tas ir cito, bet nav daudz sliktāks. Daļajam dzimumam varbūt liķierī. Vēls, ko var trillēt? Viens to pašu kādas skata vakar. Citi jau viņiem nav. Ārzemēm darētu aizgūties kaut ko efektīvā. Ar līķīšiem amums tāds trūcīgi. Tie divi mīliči. Arī krievi, kā pa nelaimi. Lēši saviem 13 beigtajiem mums smagi ieliek. Jā, tāpat kā basketā. Papelvēja mēlu želejā. Man viens radadienas šancē mešā belē. Bet igauņiem, tiem iedomīgajiem pušļiem, kloķīt ieliekam tomēr mēs. Viņiem uz dzimtenes altājuši vēl nav neviena. Čehos, kad krievi iebrukta, jaunieši publiski sadedzinājās. Ha! Mūzeja tev dedzināsies. Lustīga skolas slēgts. Čupojās tik ap televīziju un domu laukumā. Kur daudz knipsētāju, filmētāju. Džumpē aliņas ar kāju feipām iekšā. Eģis aizlaidīšu līdz Bartušam. Viņam baigi foršie ieraksti. Visādi moderni Tolkieni, Lady Zeppelin. Nesoli no bēdot ārā. Kad beigsies šitā saule? Vai es braukāt un spēlēt savus Zeppelinus no rīta līdz vakaram?